Kopš vakardienas Ukrainas bruņotajiem spēkiem ir jauns komandieris Aleksandrs Sirskis, kura pārziņā līdz šim bija sauszemes spēku komandēšana. Jau kādu laiku klīda baumas par armijas vadības maiņu un nesaskaņām Ukrainas prezidenta un nuli atstādinātā Valērija Zelužnija starpā. Tilti gan dedzināti neesot, Zelužnijam piedāvāts palikt daļai no komandas, kā arī Zelenskis viņam šodien pasniedza valsts augstāko apbalvojumu Ukrainas varonis un pasniedza viņam zelta zvaigznes ordeni. Vienlaikus Volodimirs Zelenskis vakar skaidroja, bruņotajos spēkos nepieciešamas steidzamas pārmaiņas. Ne pro prizvišķi, i tim bilši, ne pro politiku. Runa nav par uzvārdiem, un vēl jo mazāk par politiku. Tas ir par mūsu armijas sistēmu, par vadību Ukrainas bruņotajos spēkos. Par panākumiem kaujas laukā slavētais Aleksandrs Sirskis arī kritizēts par taktikas izvēli, kā arī par Bahmutas aizstāvību, kas prasīja neskaitāmas ukraiņu karavīru dzīvības un galu galā krita ienaidnieka rokās. Viņam tikusi piedāvēta vienaldzība pret militārajiem upuriem, un noprotams, ka karavīru vidū viņš nav sevišķi mīlēts. Šķiet, Sirskis šos apgalvojumus centies atspēkot, paziņojumā savā Telegram kanālā norādot, ka karavīru dzīvības vienmēr bijušas un būs Ukrainas galvenā vērtība. Dzimis 1965. Gadā Vladimirs reģionā uz austrumiem no Maskavas Sirskis militāro izglītību ieguva Maskavā, pēc tam arī Ukrainā, kur pārcēlās 80. Gados. Pēc Ukrainas neatkarības iegūšanas kāpa pa karjeras kāpnē militārajās struktūrās. Ukrainas galvenais sabiedrotais ASV plašus komentārus par pārmaiņām nesniedz. Prezidents Zelenskis ir bruņoto spēku virspavēlnieks. Viņam ir jāizlem, kas būs viņa vadība militārajā jomā. Par to arī ir civilā kontrole, mēs to zinām. Un mēs strādāsim ar jebkuru, ko viņš iecels vadībā. Mēs turpināsim strādāt ar saviem Ukrainas kolēģiem. Analītiķi pauduši, ka Sirska taktiskā pieeja ir balstīta uz viņu padomju militāro apmācību un diez vai radīs jauno pieeju, ko aizstājot Zelužniju, iecerējis Ukrainas prezidents. Vienlaikus Sirskim tiek piedāvāti daži no Ukrainas lielākajiem militārajiem panākumiem kopš Maskavas iebrukuma, piemēram, Kīves aizstāvība 2022. Gada martā un plaša valsts ziemeļaustrumu zonas atbrīvošana vēlāk rudenī. Man patika Zelužnijas un kopumā biju apmierināta ar viņa darbu. Lai gan es šeit neesmu politiķi, es nevaru droši apgalvot, ka kaut kas bija pareizi vai nepareizi. Mēs ceram, ka mūsu valdība nav pieļāvusi lielu kļūdu un viss būs uz labu. Manā dvēselē ir zināma neapmierinātība, lai neteiktu, ka diskomforts. Tas ir tāpēc, ka visi šie, tā teikt, militārie sasniegumi frontē lielākoties bija Zelužnija vadībā. Manuprāt, pateicoties viņam. Izdevums The Washington Post vēsta, ka daudzi frontes līnijas karavīri ir neapmierināti ar Zelenska skaidrojumu Zelužnija atlaišanai. Tas mūs ļoti satrauc, jo Zelužnijas ir komandieris. Virspavēlnieks, kurš bija ļoti korekts un darīja visu iespējamo militāristu labā. Un Sirska iecelšana šajā amatā, manuprāt, ļoti ietekmēs to, kas notiks frontē. Arī to, kā reaģēs militāristi, īpaši tie, kas atrodas uz nulles līnijas, jo Sirska kungam nav īpaši patīkama pagātne. Aleksandrs Sirskis pārņēmis armijas vadību laikā, kad nav skaidrības par to, kādi resursi būs pieejami Ukrainai. Kamēr Krievija pielāgos savu ekonomiku, kara vajadzībām, palielinot ražošanu un jaunu karavīru vervēšanu. Izskan ziņas, ka Krievija Ukrainai uzbruk arī ar Ziemeļkorejas raķetēm. Bet izdevums The Insider vēsta, ka Krievija pat turpina saņemt rietumu ieročus. Agresori valsts ar vien saņemot piegādes no Itālijas vadošajiem ieroču ražotājiem – snaiperu šautenes, pistoles un munīciju šiem ieročiem. Tajā pašā laikā Ukrainai kritiski trūkst artilērijas lādiņu un jautājums par turpmāko militāro palīdzību iestrēdzis arī ASV senātā. Vēl pagājušajā nedēļā Ukrainas aizsardzības ministrs Rustems Umerovs ziņojumā rietumu sabiedrotajiem norādīja, ka Ukraina pašlaik nespēja izšaut vairāk par 2000 šāviņu dienā, kas ir aptuveni trešdaļa no tā, ko vidēji dienā izšauj Krievija. Paula Koškina, Latvijas televīzija.